Ir 10:48 minūtes, un stikla studijā ieradušies ciemos ir divi brīnišķīgi un, kas svarīgi, ļoti, ļoti muzikāli cilvēki. Kato ir klāt. Nu, čau. Un Kaspars Ansons ir arī ieradies. Čau. Cilvēks, kurš parasti ir pie klus. Tā, ir pie, pirmkārt klus, otrkārt pie tādām svirām, pie kādām es šobrīd atrodos. Te nu mēs esam 2020. Gada maratons dod 5 stikls starp mums, bet vismaz varam satikties. Vai ne? Un tas, vismaz. Tas man šķiet nav mazsvarīgi. Sociālajie mediji, labais vai ļaunais spēks? Gan. Mm. Nu jā, gan. Viskaut ko tur var atrast. Tas jau ir tāds instruments, kur rokā viņš nonāk, droši vien tāds, tur tas saturs ārā. Vai mērķis būs, nu viņš nav ne labs, ne ļauns, tas ir kaut kādā ziņā mums pastiprina mūsu iespējas būt kādiem mēs esam. Es jūs baisi nopietni padarīju, tāds nebija mans mērķis, dargie draugi, galīgi ne. Bet jautājumi ir tādi. Jautājumi traki. Viņi ir traki, jā. Bet atnākuši, liek kārts nost, atnākuši jūs esat ar varanu dziesmu, pirms es uzdodu jautājumu par to, es vēlos uzzināt, cik liela Kasparam Ansonam bija teikšana šajā dziesmā, jo to es nezinu. Es zinu, ka tā ir tava Kato dziesma, bet vai tas ir absolūts kopdarbs? Man liekas, ka lielākā daļa no mūsu, no Kato repertuāra ir absolūts kopdarbs. Ir šogad pārsteidzoši daudz Ziemassvētku oriģināli skaņdarbi radušies Latvijā. Un tikai vienu no tiem es dzirdu arī šajā maratonā pēc 15, 20 vai 25 gadiem, un jūs ap divi to esat uztapinājuši. Vai šādas dziesmas raksta tā, kā es to iedomājos, ka tu uzraksti visu, kas tev asociējas ar Ziemassvētkiem, un tad tu to ņem un sapako kopā? Nu, tur laikam jau bija tas, ka mēs to piedziedājam, to lipīgo frāzi jau kādu gadu, man liekas, jau bijām ilgāk. Mēs izmēr viņu izdomājam, manuprāt, vasarā. Jā. Tāpēc tad top vislabākie Ziemassvētku ieraksti. Pat Čaikovskis ieraksti, ko sarakstīja šampaņā augustā. Nu, jā. Nu, es nezinu, man liekas, tā dziesma, nu, viņa nav tapusi tā kā tikko, lai mēs spētu atcerēties, kā tur viss īsti notika, liek, bet... Parasti jau tas kodols dziesmas atnāk pats, un tad tā aizpildi pēc tam tās tukšās vietiņas ar nelielu piespiešanos citreiz. Bet tu nevari piespiesties. Bet man liekas, ka šis nebija ar piespiešanos. Šis nebija, bet citreiz tā ir. Bet nu, tas galvenais kodols reti, kad ar tādu piespiešanos ir veiksmīgs, tam ir kaut kur jāatlido. Šis atlidoja? Jā, šis jā. Nu, mēs jau runājam par šo dziesmu. Nu jā, bet caurumiņas jau pēc tam aizlāpīja kaut kad. Caurumiņas tagad aizlāpīja, ne? Jā, nu, jā, nu. Īsi pirms. Jā. Bet ģeniāli, man nav nekas cits sakāms par to rindiņu, ka var jau būt, ka Ziemassvētku dziesmas ir saldas un piparkūku sirdis. Trauslas. Kato, Kaspars Ansons, plastmas seglīti dzīvajā, stikla studijā, dāmas un kungi, aiziet. Tu un taķis un es pie vislētākās plastmasas eglītes. Tu un taķis un es pie vislētākās plastmasas eglītes. Visas ielas ar sniegu krājas, kaimiņš apjautājas, kā man klājas. Bet ja tā nopietni apdomājas, bez tevis es jūtos kā Kevins viens pats mājās. Var jau būt, ka piparkūku sirds ir trauslas un Ziemassvētku dziesmas ir saldas. Bet pa jokam izlietas lietas no alvas pēkšņi šķiet, kā naklājus galvas. Tu un kaķis un es pie vislētākās plastmasas eglītes. Pie vislētākās plastmasas eglītes. Dažreiz dzīve pret spalvu glauda, ikdiena vairs nešķiet kā tīrākā bauda. Tik nelūgta atnāca salna, likās, ka šļūta kā ar plēvi no kalna. Var jau būt, ka piparkūku sirds
Ziemas ir trausnas un Ziemassvētku dziesmas ir saldas. Bet pa jokam izlietas lietas no alvas pēkšu šie, kā namlai uz galvas tu un kaķis un es. Pie vislētākas plastmasas eglītes tu un kaķis un es. Pie vislētākas plastmasas eglītes. Var jau būt, ka pipar kūku sirdis ir trauslis un Ziemassvētku dziesmas ir saldas. Bet pa jokam izlietas lietas no alvas pēkšņi šķiet, kad anglai uz galvas tu un kaķis un es. Pie vislētākās plastmasas eglītes tu un kaķis un es. Pie vislētākās plastmasas eglītes. Pie vislētākās plastmasas eglītes. Pie vislētākās plastmasas eglītes. Kato, Kaspars Ansons. Plastmasas eglīte. Es aizgāju pārbaudīt, kāda mums ir eglīte. Es to nebiju izdarījis 24 stundu laikā. Kāds klausītājs arī prasīja, kāda jums ir eglīte, vai jums ir eglīte? Mums ir maziņa eglīte, un tā nav plastmasas eglīte. Es norāvu skuiņu. Man liekas, ka tas ir pierādījums tam, ka tā bet ir. Zin, ko es uzzināju? Es uzzināju to, ka plastmasas eglīte, ja tu vienu nopērc, tad viņi ir daudz indīgāk un kaitīgāk nekā tad, ja katrs iedzīvotājs jā, aiziet un nocērt vienu eglīti mežā. Ja tad tas nozīmē, ja lieto visu mūžu, tad jau. Tad nu, nē, bet uzrežot to bet vienu egli. Es saprotu, bet tas nozīmē, ka tu dziedi, šī dziesmiņa ir jāiedomās, ka tu dziedi tādu japāņu meitenīti milzīgos Tokijas džungļos, viņai nav vienkārši iespēja tikt pie īstās eglītes, tāpēc viņi pie tās plastmasas eglītes. Ne jau vienmēr var tikt pēc tās īstās eglītes. Reizēm tā īstā eglīte ir dārgāka par to plastmasas eglīti un ja ir nu tāda apstākļa kāda ir. Vislētākās plastmasas. Starp citu, es atradu vislētāko plastmasas eglīti. Mēs jau nedrīkstam minēt veikalus. Nē. Bet ja es pielieku šu priekšā. Nē. Labi, bet tā eglīte bija. Bet eglīte bija, viņa maksāja 4 eiro, viņa bija ļoti lēta un ļoti slikta. Jā, bet mans dēls mājās dzied pie viss svētākās plastmasas eglītes. Paldies par prieka dzirksti, ko jūs iededzāt šajā rītā, šajā priekšpusdienā ļoti daudzos Latvijas namos, dzīvokļos, automašīnās. Lai jums ir gaiša Ziemassvētka, lai viss izdodas, un es gaidu brīnišķīgu mūziku no jums arī 2021. Gadā. Un būs, nav jau, jums nekas nav pat jāapsolas. Nu, es zinu, ka būs. Nav jau tagad, ko darīt, var tik rakstīt un rakstīt. Tā, jā. Kaspars Ansons un Kato ciemos pie mums.